Mana pieredze ir tāda, ka ja jūs apgūstat kaut zemākā līmenī šķīvīšu šaušanu, jebkura cita disciplīna, jums kļūs daudz vienkāršāk un brīvāk pieejam. Jūs pierodat reaģēt uz ļoti dažādiem mērķiem, kas lido dažādā ātrumā, dažādā attālumā, dažādās distancēs. Smadzenes saprot, ka te ir traucējums, man ir grūti redzēt, es neredzu to mērķi īsti, lai edzi, vai tintu pārslēdz vadošu acis kā otru kā kresu. Patiek ļoti, ļoti interesanti, ja godīgi runāt, kādreiz jaunībā es šau. Stendā. Nu, medībās piedalās pietiekoši ilgi. No 78. gada. Esi mednieks, tas ir, nu, jašau, mēs uzskatām visu, kā jābrauc ar šitiem te pasakumam. Tas ir ļoti patīkam un tā zināma humora. Veselīgi medniekiem, lai tā maza kaula medējas mežā. Kārā, lido augšā un tad sāk krist lejā. Mēs šo mērķi šausim pašā augšējā punktā. Tur, kur mums šķietami viņš uzkarās.